Es sākšu savu stāstu ar to pelēcīgo 16. Gada ziemas dienu, kad pēc īsas atpūtas atkal vedu savu rotu uz ierakumiem nolādētajos tīreļa purvos. Likās, ka esam tā kopā karojuši jau 10 mūžu, bet patiesībā bija pagājuši tikai 1,5 gada, kopš zēni satikās strēlnieku vērvēšanas punktos. Tajās dienās, kad vācu lielgabali dunēja jau pavisam tuvu Rīgai. Puņķojies! Parš! Ierindā! Ātrāk! Sveiki, Baltie dzimtenes lielceļi! Virzis un lauki! Vai drīz būsim galā? Pēc 20 minūtēm. Steidzaties uz Rīgu, praparšķik? Tieši tā, pulkvis kungs. Latvija mana dzimtene. 8 gadus neesmu zaļš šīs saimnes. Kada tā? Gadās tāda apstākļa. Biju trimdā. Tādas tas lietas. Pierodiet. Nu, tagad braucu sargāt Čeizaru un tevi. Zem latviešu karogiem. Kā to nospieduši mūsu deputātu valsts domē. Ak, jūs arī uz latviešu bataljoniem? Tad jau var iznākt tā, ka karosim kopā. Polkadis Rudzītis. Patīkam iepazīties. Praparšķiks Mārtiņš Venta. Un ņemiet vērā, ka man jūsu pagātne neinteresē. Venta pēc familijas. Laimons Venta. Bet ko jūs vēlaties? Viņš ir mans dēls. Aizbrauc suņu dienās kaut kur pie Ventspils. Bet tur jau tagad vācieši. Viņi palaid iekšā. Pardon. Vai, tu jau aizēji? Ar Dievu, Zelma. Laimīgu ceļu. Es esi švindel. Bez magiem. Tu gribi iesmērēt ar mūžas mēnes. Tādas neņepavēl. Jā, brīnum gan zin. Vakar vēl gāju, ka tā krietni sapurināja. Tu valdi skariet tikai tad, kad viņi nes. Tu. Nopērts bārdus, nazi! Ej, pēvēl! Zilma, es už korīties gatavu slēgsni un nāc pie darba. Pleķi zaļo karst. Nu, atjāk tokš! Tūliņ! Laimīgu ceļu! Sunītis, vai... Vai, ko mažiņa, suniņa, mažiņa. Ko jūs man suniņa grib laupīt? Fui, kad šmucīt cilvēku! Man vajadzēja jo drīzāk nodibināt sakarus ar biedriem. Un biju mazliet pārsteigts, kad satikšanās vietā mani sagaidīja pavisam jauna meitene vārdā Zelma. Vai jūs nezināt, kurš šeit 10. Dzīvoklis? Te tāda nav. Mans vārds Venta. Es jūs jau sen gaidīju. Uzgaidiet, es tuliņu. Hei, algebra! Tu nopērts suvenīru, nu? English stīlu. Labāk bārds nāst un ietradīs pie visiem Seviļas bārdziņiem, nu? Ko tu pats iesāksi? Tu zini? Es eju streļķos. Nu? Arī es eju.
tu nepūti. Iepazīsimies. Jāņš Pipars, Hagenska un kuģīša admirālis. Jānis Saulītis. Atslēdzies Sveniksā, līdz galam neizceps ģimnazis. Nu, uz priekš tēvs jums dēli. Kas tev tā par meitenīti, kas tev tur pieāķēs? Brotīt, ja? Nē, te pat no kaimiņiem, pie mātes no, staigā. No to man nelēj. Negribi netici. Tu knied, negribi. Man viens lauķis ap pusi cūku vārtos guļ, nāc līdz. Celies, Amalī, kapiš gatava. Es visu laiku gudroju, ja liks ar plinti šautā nekas. Bet ja ar zobeni jācer, vai ar lielgabalu liks vālēt, nu, tad ir dimbā. Laižam, aužas cauna laukiem. O, ai, mērī, jel cērī, lai pot to pilnes kaus. Ai, mērī, melna mērī, tev būs komatas prāt. Tagad tie senvairs nebija nekādi zaļie zēni, bet kaujās rūdīti karavīri, kas cīnījās pēc gadsimtu naidnieku dzimtās Daugavas krastos. Vai ucu kaut to kārtībā, ko? Tikni glauna. Vai drīz net ir karam beigas, ko? Kad būsi nolicis karoti un aprakts, tad būs beigas. Sveiki, režiknieši! Ai, viņu ceļīs pašai Rīgai. Atstājiet adresi. Mūsu visi pats studijas palīd. Paldies. Nu, kad ir tāpēc? Kā pa mazo ellīti debesu paspārnē. Ak, tā gan. Priči gāža čemodāniem, ka nekāda glābiņa. Ei, nu ei. Tak no mūsu rotas ne pusi vairs neredz pie zupas katla. Jā. Dzird, ka jūs latviešus te atsūtīšu, lai triekt uzbrukumā. Tā ir. Bet, laikam par maz vēl ļaužu apslaktēts. Biedēš te ar pūsli, gnīda! Nepazīst, ne? Hev, vējēni, mūsu vizitkarte. Ko tu saki? Šinī hotelī mēs esam viesošies. Man nav raši neko. Oho, makten laipnu uzņemšanu veči. Skaties, kur tad tāda te gadījusi? Dod palasīt. Pagaidi. Visas pasaules buržāzijas raida strādnieku pret strādnieku. Padod no šo kurzinieciņu. Palīdz, jai. Citādi vēl apsvilinās nagus. Sibirieši pūkā pa šitādu lubenu 10 veči nolaist no kātiem. Šanka! Kas ir? Netais muļķīgs joks. Ko? Man vienmēr prāts nesies uz drīķas darbiem. Ir īpaši, ka tāds nīgts papīrs, ir? Eh, Janka Pipar. Esi gan to liels nejēga. Maldies, čomiņ! Es esmu mācījies fricis ist! Bet šitās jūsu lapiņas jauc gaisu, zin? To drīt! Cauni! Pipar! Uz posteni! Ir! Kas nais? Varbūt iebārst kaimiņiem durškirbā, ne? Dullais, sviet zemē, neāksties! Nu. Nost karu! Ko to mēs darīsim? Atstājiet to man. Man tikai liekas, ka beidzot būtu laiks noskaidrot, kādā ceļā šīs indīgās lapeles nonāk mūsu ierakumos. Pulkveškums, štāpkurnis Ventas jūs pavēl ieradies.
Puiši jau deva man ziņu, ka Feltvē vēl satrads mūsu lapiņu. Tātad saruna būs nopietna. Nāciet vien dziļāk. Nini, pie galda. Sīstieties, lūgti. Jums ir zināms, ka ir pavēli gatavoties uzbrukumam? Tieši tā, pulkvešu kungs. Uzbrukuma mērķis. Kurzemes atbrīvošana. Man liekas, jums tur palicis tēvs. Arī dēls, pulkvešu kungs. Ak, jā. Arī dēls jums turpat. Un nav nekādu ziņu? Nekas nav zināms. Nu, redzat. Vatieši tev pie pašiem Rīgas vārtiem. Un tieši tādā brīdī... Lūdzu! Viņi patiešām nezina, ko viņi dara. Jūs man atļausiet runāt neoficiāli. Runājiet. Tie cilvēki zin, ko dara. Šie ļauts ir vienīgie, ka šīs dienās ir drosmi pateikt tautai, ka šis karš ir aplams un noziedzīgs. Aplami un noziedzīgi ir laupīt zaldātam pašu galveno. Karavīri cīņas sparu. To nevajadzētu aizmirst, štabs kapteini. Īpaši tagad, kad mūsu pavēlniecība beidzot izšķīrusies sākt uzbrukumu. Un strēlnieki to vien gaida. Ar panākumiem es nešaubos. Bet es gan šaubos. Lai gūtu panākumus ir vajadzīgi citi ģenerāļi. Un arī, dzen, cita valdīšana. Bet pavēlē ir pavēlē štaba kapteina. Tieši tā, kulkas. Ko tu pūti, kā piezīdies teļš? Tas feltiņš, tas tak ir viens briesmīgi nejauks tēviņš. Ko tu no friķiem rausties? Nē, no feltfēbeļa. Tu saka? Padodies prūš, Hutte! Emeļastiņā Maza būdiņā, dzīvojā... Neliet, galva palielas! Es jau teicu, ka galva te pilnīgi liek, tukšs priekšmets. Labāk būtu atstājis mājā, nekāda dulna loda neizbodē tev nuf caurumu. Zēni, kam ir kad brīvā datko? Iedod man. Šeit. Paldies. Drīz taču Ziemassvētki. Jā. Mūs mājā Kurzemē šinī laikā desas taisa. Jā, laikam jau vācieši ar tāpat ilgojas pēc mājām. Nekas, mēs viņu uzdrikosim eglītā ar ēperkokiem! Kas tad tas tāds? Kur tu šito trāpi? Šitas čomiņš pārslūs fronti. No kurienes? No ventiņiem. Ģimnāzis, intelbenķis. Kā tevi sauc? Venta Laimons. Venta? Uzvārds, kad mūsu rotnika? Jā. Kur ir tavs tēvs? Tēvi man tīpat kā nav. Kaut kur Sibirijā katorgā. Es vēl biju pavisam maz, kad viņa aizzina. Vai tu ir... Šūgaļi! Šūgaļi! Šaupies, rotnika! Vai tu ir kniedies ko, jā? Nu še, iekam proput. Nu kniedē iekšā. Nu, bet pret rudeni vācieši sāka būvēt koku ceļu pār purvu. Stādzina visus večus, pusauģus, sievas. Mēs bijām abi ar vectēvu. Vectēvs Stiepa, Riežu Baiķēni. Iestīga dumbra, paklu. Es nepagūlu pieskrīt. Skatos, uzrauks pieskrien un iesper vectēvam ar kāju. Nolamā par latviešu suni! Vestavs, kad rūkas augšā, sagrāb uzrāgojas rīkus un būtu gandrīz vai dusmāšu nožņaucis. Saldāt sagrāb ar sēlu. Sita. Es viņu apraku. Turpat zem. Bērs. Pagāja labs laiks, kamēr man kādās izdevība. Es gāju par to pašu purva ceļu. Līdz frontei. Thank you.
atļausiet iet kopā ar pirmo bataljonu? Paldies, apakšpulkvedi. Pats gribēju jūs rūpto darīt. Zanī! Jūs uzdevums būs grūts un atbildīgs. Mums jāpārsteidz ienaidnieks, pilnīgi negaidot. Lai viens dārzītis nežvadātu, bez trokšņa, bez skaņas. Aiz mums nāks kavalērija. Esiet kā vīri, uz priekšu strēnekī. Kurzeme gaida savus atbrīvotājus. Kāpēc tik klusi? Tais neparasti, kad pie tiem lielgabaliem pierasts. Ziemassvētku vakars. Neredzētu drosmi un varonību gāju strēlnieku triecienā Ziemassvētku kaujās. Ticēdami, ka ziedos savas dzīvības par Kurzemes atbrīvošanu no vācu jūga. Ziņojiet! Strēlnieki savu kaujas uzdevumu beiguši! Kavalērija ceļš ir vaļā! Klausot! Jau pārāvu otro līniju! Apsveicu! Uz redzēšanos Jelgavā, pulkvedī! Tūlīt ziņojiet! Pulkam izvērsties izejas pozīcijās! Klausos! Savieno ar 18. Sakiet, lūdzu, kādu iemeslu dēļ kavējas jātnieku korpus? Patiešām esmu neziņā. Šis korpus ir no virspavēlnieka rezerves. Pēc šī lietatiņa tev paurīs tā divi prātīgākas domas. Ej, tu ganīgi pupā, zini? Strēlnieki savu ir izdarījuši! Fronte pārrauta! Es prasu, kāpēc pārrauma nemet kavalēriju! No ziemeļu rietumu fronte štāba. Latviešu pulkiem izdevies pārraut vācu nocietinājumus. Prasa laist kavalēriju. Nepieciešama jūsu piekrišana. Ziņo, ka strēlnieki ciešot lielus zaudējumus. Ah, ja latvieši! Viņi nekad nav parādījuši sevišķu uzticību keizeram. Thank you.
sunātas pie Samaņas? Nē. Nu kā, Pipar, jautri apdūšu. Tieši tā. Jautri. Pareizi, Pipar. Reglamentā rakstīts. Zaldātam jābūt jautri. Forši puika bija. Tagad visu mūžu aklus. Puikā viņš mācīja dzīves jēgu saredzēt. Jā. Jānis jau man teica, ka jūs esot draugi. Jānis? Par mani? Jums? Tad jau, tas ir fakts pat uz Sibiriju. Ja es būšu garam nošāvis. Redzi, Pipar, reglamentā sacīts arī tā. Ja tu esi zaldāts, tad proti glabāt kara noslēpumu. Skaidrs. Skaidrs. Ar zemi te atkal jāpaliek. Tūkstoši un atkal tūkstoši nolika savas galvas sniegotājos tīraļu purvos. Taču visi upuri bija veltīgi. Ka grūsnējis uts, degunus nokāruši. Dziesmu! Pipar, kas ir izrūnīties, vai? Sāc! Zēniem šodien nav labāka bas Feldfebeliets kungs. Munti! Sāc! Ei, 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 ei! Sāc! Vai dzirdi? Lai šurp! Ei, tu! Es to meiteni pazīstu. Pie kāds ļūci? Kas tev tai paunā? Ciema kukuļa Lazaretei. Lūkā! Pie kā tu gāji? Neteiksi? Nu, labi. Gan mēs tev piespiedīsim runāt. Nu, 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 nu! Tu man neapvedīsi ap stūri! Es to sarknošā vēroju sen. Tagad viņi ir zem naga. Par tādu lietu nošaušanu kā likts. Bumķēs! Vēlna mīļa. Sāks atkal. Mazai es tie ar tevi varot rāpīt. Labāk nokniept uz vietas un diezgan. Nu, ažiet! Izsprāgā. Beidz! Nu! Beidz! Atvaino!
izdarīt, rakais? Vai tu zini, kas par to draud? Un ko viņš gribēja darīt? Es zinu, tā būs kā strīpiņas pagons! Gulties! Nu, mainu, bračiņi, tas ir likteņpirksts. Nu, načurp, nu! Tu lakat, un tu zin, papikstam šļūt uz mājām! Papikstam, nu! Laidies! Nu, luči! Atļaušiet ziņot labdzimtībā. Tiešais trāpījums. No Felstiķa kungu no tās smukās Jankundzītes palūsien pajuka. Kuram viņa nesatās lapiņas? Vai tas jums nav zināms? Nebūtnē! Tā. Nu kā? Feldfebele nosits lādiņš. Arī no meitenes nav nekāda pēda. Jūs mani pagaidiet pat. Var tiet, Pipar? Ir! Un ko jūs teiksiet, Venta? Man nav ko piebilst jūsu augstlabzimtība. Es skatāšu taps kapteini, ka jūsu dēls ir pavisam rašs strēlnieks. Tēvā atsities! Es neiemos gan spriest. Pārāk maz vēl kopā esam karojuši. Jāsaka, arī dzīvojuši. Es gan jūs vietā neturētu savu dēlu tērukumos. Tūlīt sūtīt uz praparčiku skolu. Vai gribat kļūt par... Tieši tā jūs tavs labzimtība. Jūs dzirdat? To mēs nokārtosim manu zēnu. Un kad beigsiet skolu un atgriezīsties pulkā, es būšu jums par krustēvu oficieru draudzē. Prieks censties jūs augst labzimtība. Tas bija 17. gada februārī, kad es aizvadīju dēlu uz praporštiku skolu Pēterpilī, tieši tajās dienās, kad bruka cariskā patvaldība. Bet pulkā Laimons atgriezās tikai jūlijā. Heute sehr warmes Wasser. Ko viņš teica, Goliat? Viņš saka, ka šodien esot silts ūdens. Jawohl! Gut, gut, gut! Aber Patrick, gelacht mir, Freunde Jumper! Entschuldigen Sie bitte. Sagen Sie bitte, wann wird der Krieg enden? Komm, ich steh's. Wie schaut der Karabus und Beges? Ah, es tut noch klar, Herr. Ich piff nicht und du, nur du piff nicht und Krieg, nun Krieg ist Schluss. Nur Saprati. Ah, Krieg durch! Jawohl! Sēdi. Kāds klusums frontē? Jā, daudz kas ir mainījies. Šī latviešu strēlnieku nozīme. Janka, Pipars, vecais tāpraucēt! Čau, laimis vēls, lai pārauj! Sveiks, vecais puika! Nu, nav viet prāporu no tevis izcepuši. Mani nozīmē pie jums, parvara komandieri. Ej, ej. Vai manu tēvu te neesi redzējis? Aizlaidu uz Rīgu. Vai tas ties, ka viņš ievēlēts par pulku komandieru priekšstādātāju? O, nu, ka... Bet viņš ir virsnieks. Laimīt ir visādi virsnieks, jā? Ā, tas gan. Praporšķik Ventu? Jā. Pie manis, aš. Paskatieties. Ups vidū brāļojas ar vāciešiem. Biedri, man zi bitte, kameradin! Komen, komen! Hier, hier!
Vai tiešām mūsu strēlnieki? Nebrīnieties, viss brūk. Jefreiter Piper, ir? Ložmi te kaujai. Var. Zaldātu grupa, ups vidū. Redzu. Seši. Mēķiklītis, nulle. Lentu uz nodevējiem. Visām kārtām ūni. Kāpēc tu nešauko? Aiztieries. Praprisi, Kvent. Pie ložmi te. Klausies. Pagaidi. Es pats. Es beginn zu regnen. Tu garam teme nelieti. Nu kā tad? Nodevējs. Nu šauj, nu! Man vēl visa pasaule jāredz. Visa zemes loda man būs tā kā uz dēlnas. Praprašik, arestē iet un vediet uz štābu. Klausos. Ejam. Nu, tiksies tas. Veči, ja jums kādreiz bērniņi mājās vaitās, kurš otrā brigāde lielākais steļtaukums, tad sakiet roši, ka tas ir Janka Pipars Jefiņš, ne jūrniks. Bīmām vien sīvens durhi galā. Es jārdu vēzeli pažēloju. Neužgrūdu ziesma. Un tu paskaties, man tās sīvenas sagat izdaudz vitīgs cūka. Praporšķika činā. Pārtrauk sarunas! Redz, kā nu kviets! Nav ilga dabūjis pa šņukur. Sveiks, tēv! Sveiks! Kuiks ar vāci ir brāļojis? Ciņojiet pēc reglamentu, prāpošik. Konvojs, mierā! Štabskapten kungs, konvojs var arestētiem dodas uz brigādes štabu. Ved prāpošik Sventa! Jā. To es nedomāju, ka no tevis iztaisīte žandarmu. Strēlnieki, klausiet manu komandu! Vedēju un vedamajā! Divriņu līnijā staties! Uz pirmo otru skaitīt! Pirmā! Ko tu dari, tēvs? Es taču rīkojos pēc pavēles! Bet es rīkojos pulkomteis vārdā. Četras līnijā staties! Uz labu! Grupas vecākais Jefreiters Pipars! Ir uz pulku! Labo plec priekš! Ļos! Arš! Un dziesmu uz ēni! Kaista skrēja, pava skrēja, dūdo dan. Aja, aja, pava skrēja. Tādu kaunis piedzīvoja pirmo reizi savā mūžā. Bet viņi ir nodevēji un zveres trauzētājs. Vai tiešām, Laimons, viņi nekā nesaprot? Man bija zēna priekšā tevis dēļ janosārks. Viņi negrib aizkarot ar vāciešiem. Jā, negrib, bet ir vēl cits karš. Vai tiešām tu esi aizmirsis, par ko tava māte piektajā gadā deva dzīvību? Arī es esmu par tautu, par revolūciju. Tagad jau viss par revolūciju. Pat apakšpulk pēc ezeriņš. Bet es gribu, lai tu saprastu, ka īstā cīņa vēl tikai tagad sākas. Padomā, dēls. Kurā pusē tu stāvēsi šajās kaujās?
Laikam gan toreiz es neatradu īsto ceļu uz dēlu sirdi. Ziedonī pie dabas krūts. Vai nav vēl ir foršo? Skaisti! Man domā, cilvēkam nav vērts knaģis saldēt, ja nevar tā līdz sirds ciļumiem izbaudīt savas jaunības padarīšanas. Pēc kara noteikti meklēšu robu staļbraucējiem un tāds zēģelēšu pa visām jūrām. Siltās zemēs dabonu visādus ķēmus redzēt. Pat rolu, palmas, krokodīļus, melnās Maķedonijas. Interesanti zināt, vai es pareizi tēmēju? Es gan netaisos zēģelēt apkārt pasaulē. Sērīgs fakts. Diva tā būt jautrāka pārešana. Atkal redzēšu. Jaunedēļ. Prasīšos atkal uz pilsētu. Kas tur šauj? Viči bēņojas. Kaut kur aiz Daugavas. Zelmiņ. Nu es iešu. Zelmiņ! Pagaidi! Augusta naktī kontrrevolucionārie ģenerāļi nodevīgi atvēra fronti vācu divīzijām Rīgas un Pēterpils virzienā. Kas? Kas? Apbīriet! Kas pavēlēja 43. Korpusam atiet no savām pozīcijām? Tagad visai manai armijai draud ielenkums un bojājā! Kādēļ šis liekais satraukums, mans draugs? Kurš te nezin, ka 12. Armija ir īsts lielnieku sērgas pūsmas? Es vairs neesmu spējīgs komandēt. Kur stāv mūsu latviešu otrā brigāde? Atpūtā, piropažu muižas. Tieši pretī pāraumam. Ja varētu kaut uz vienu dienu nakti apturēt vāciešus, armija būtu glābta. Savienojiet! Pagaidu valdība! Abalos ar jūra krustiem visus tos karavīrus! Kuri pirmie dosies siekt uzbrukumā pret ienaidnieku! Ei, pārši! Pārši, pārši! Pārši! Es ēmēs piešķirtim koka krustu! Pārši! Vai mēs jums jau spārpēc? Tietiek! Pārši! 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 Vairs nepazīstu savus streļniekus. Piedodiet par atklātību, pulkvedi. Šoreiz ar sirdi arī es esmu viņa pusē. Es jūs nesaprotu.
Kreivis armii sairs tu nav spēja karot. Kreivis imperija sabrūk un dans, lai viņi parauj. Mums jādomā par Latvijas nākotni. Jātaupa spēki. Jāsaglabā mūsu nacionālās karaspēka vienības. Jo nav šaubu, ka drīz var pienākt brīdis, kad mums vajadzēs apzināties tikai vienu, ka mēs esam Latviju tautas dēli. Ka mēs esam latvieši! Es alaž esmu bijis tai pārliecībā, ka vārds latvietis nozīmē godaprātu un uzticību. Oficiergungi, nekavieties atgriezties pie savām apakšvienībām. Kaujas pavēli saņemsiet savu štaba priekšnieku. Es pats runāšu ar strelniekiem. Lapti tiks atver fronti vāciešiem, pašlaižas lapas, bet mums atkal jāreasir! Jāsiet jāķerās! Bet Rīga! Pričiem! Nepareiz, puiši! Rēdētī! Jūs vienmēr esat bijuši karavīra disciplīnas paraugs! Mēs esam saņēmuši pavēli, un mums tā ir jāizpildā! Pulkveš kungs, streļķi jūs uz rokām nesā! Vai puikas? Un tomēr neviens par velti vai asins neliesim! Kāda velna pēc? Mums ir jāsēd atkāpšanās! Bet jāpabēt Rīga, kad pasaules revolūcija degungalā! Vai puikas? Tāpēc iesim pa Marksa un Engelsa ceļu! Nost ar karu, lai dzīvo viers bez anekcijām un kontribūcijām! Te nu ir jūsu pūliņu augļi, godājamie lielinieki! Ko tad pulkvedi lielinieki jums ir izēduši? Nost no lielinieki! Mālē? Es visiem. Vai visi var sēdē? Nespīdzi ir puikām dvēseli, biedru štabas kapteini. Pasaka skaidru un gaišu, kas tā ir par bildi? Jā. Durkli dod. Dod durkli, ka tev saka. Rīgu, vai tad mēs tiešām atdosim vāciešiem? Mēs jau pats redzīju, Rīgai krusts pāri. Tik jūs turējām un tagad uzreiz. Novādētie, labzimtīgi. Bet pēc tam vaicās, kur tad tanī laikā
bija latviešu otrās brigādes strēlnieki, kā viņi to pieļāva? Un viņiem atbildēs. Lūk te! Ropažos! Taisi pretī pāra un vietai! Un ko viņi tur darīja? Atpūtās! Taisi mītiņus! Bet pēstieši tam neticēs. Vai tiešām latviešu strēlnieki nesteigsies uz mazās jūgas krastiem, lai gāptu, lai aizturētu kaut vai uz vienu dienu vāciešu uzbrukumu, lai atļautu 12. Armijai iziet no maisa, lai tā nu jauna kļūtu par Pēterpils vairogu? Vai tiešām strēlnieki izbijās no vāciešu lodiem un negāja glābt pirmo brigādi? Negāja glābt revolūciju! Kas tur ko runā? Vai dar pirmo reizi ar tīku zjumtā? Vai dar pavēli? Še! Tagad var likt to lietā. Lietā! Hei! Policijas piegāde nokārtota. Tieši tā. Upeškungs, armijas štāba priekšnieku uzdumā, praplašīgs Venta, ieradies jūsu rīcībā. Brīvi, lūdzu. Vācieši atkal nāk uzbrukumā. Šis jau septītais, varbūt ir astotais trieciens. Brigāde štāba, pulkaškungs. Pavēl atstāt pozicijas un atiet Inčkalnu virzienā. Paši zināsim, kad atiet. Vācieši sagulūši pie pašiem aizprostiem. Apmēram bataljons. Es dzirdu viņu balstis. Mums ir palikusi 19 durkļu. Piedodiet, 18. Nebēdā, mazais. Es vēl nedomāju mirt. Es jau arī maz nebēdāju. Man vēl pasaulē daudz darīšanu. Paklausies, Ventā. Vakarā, kad uznāks tumsa, sāksim atiešanu. Jā. Domāju, ka armija no maisa jau ir laukā. Paklis un ir kūpēt. Liekās, ka vācieši sāk atkal kustēties. Nekā bīstama nav. Es jūs gribēju lūgt, pulkvedi, lai jūs pieskatītu manu dēlu. Lai viņš izaugtu par kārtīgu virsnieku. Un tad vēl es. Varbūt, ka mēs runājam pēdējo reizi. Es jums gribēju jau sen teikt, pulkvedi, ka es jūs ļoti cienu. Un ticu, ka jūs tomēr esat kopā ar mums. Ejiet pie velna. Savāciet visus. Zīnešus, rakstvežus, pavārus. Un turīt palīgā štabs kapteinim Ventam. Grupu vedīsiet jūs, praparšik. Lausas! Venta!
Спустимся. Хайну. Никол. Kur jūs palikāt? Dantā! Atbildiet! Dantā! Neko darīt. Mums ir pēdējais laiks apiet. Strenieks savu uzdevumu ir veikuši. Pedro, entra! Entra! Dzīvsi! Dzīvsi aiziet prom! Uzmanīgi! Roku! Man to mašīni tuvāk. Es jūs nosekšu. Pagaidi! Pagaidi! Klaudzēt mums bruķi. Vācieši, Jāni. Un tu gribēji aizbēgt? Jā. Nepagūt. Jā. Mēs esam bruķi. Atkal tu zināt, kur tagad Jānka? Ievainojumu pie jūglas es atgūvu samaņu kādā Pēterpils lazaretē. Divi mēneši mani te lāpīja un izlaida tieši laikā, lielo oktobru kauju priekšvakarā. Smoļņijā jau pulcējās otrā kongresa delegāti.
Vater, palaist! Pārtīt pie grība! Te puikam, kur citu! Ko? Nu, pie lielniekiem! No kāda laika partijā? Ei, no sākuma! Kā no sākuma? Nē, no sākuma es gribu stulēt! Bet pēc patiesības! Tu prasti nemultīnāju cilvēku gaidi! Kādreiz, nu mierīgi! Zin, ka lieta ir nopietna! Ja ņem pēc Marks un Engels raksta... Piedri, es jums jautāju, no kura laika jūs esam partijā? Kas partijā? Rakst kops... kops revoluti sāku! Es jūs atceru gan mūsējot! Sveiki! Valdība! Un es domāju, ka jūs lāzeret te vēl! Pati! Pati, ja tu netic! Ja tu netic papras vēltam! Mēs jau pazīst Redson! Pasakiet, ka es tūlīt nākšu! Biedri, vai te nav kāds no latviešu strēlniekiem? Ir. Mārtiņš. Sveicināt, biedri Smerdlov. Sveiki, biedri. Sveiki. Pēdējo reizi mēs tikāmies. Jā, atmiņu man neviļ. Pieņisējis? Jā. Bet tagad nav laika atmiņām. Saprotu. Cīņa. Ejam. Virs pavēlnieka štaba priekšniekam, ģenerālim Duhoņinam. Ļoti steidzami, pilnīgi slepeni. Virs pavēlnieks pavēls steidzami sūtīt uz Pēterpili pagaidu valdībai uzticīgas karaspēka daļas. Tēvzemes un brīvības liktenis ir atkarīgs no tā, vai kazāku pulki un nāvinieku bataljoni pagūs laikā ierasties Pēterpilī. Paustos, jā? Jā, granātas jums jau nosūtīju, biedri. Cik durkļu jūsu nodaļā? Cik durkļu jūsu nodaļā? Galvenais, nenokavēt. Vladimirs Iļičs un kara revolucionārā padome ļoti cer uz latviešu strēlniekiem. Kā vēja spārnos mēs traucām uz ziemeļu frontu pie latviešu strēlniekiem, lai jau ātrāk aiznest viņam gaviļu vēsti par proletariskās revolūcijas sākumu un nodotu tiem svarīgo Ļeņina uzdevumu. Un jau nākamajā naktī visu varu pulkos pārņēma kara revolucionārā komiteja. Rapši, bērziņ! Klausos! Jūs varbūt zināt, vai mans dēls ir jau ierindā? Vakar es viņu redzēju. Paldies. Viņa dēls šorīt aizjāja uz Valmieru. Grib iestāties latviešu kareivju Nacionālajā savienībā. Glīts joks, bet, protams, tā nav mūsu darīšana. Piedri! Jūs mani pazīstat! Cīļi kādus šķētu ar vece! Ierakumos es vēlvēr kopā ar saviem zeldātiem! Nu, jās, kas mūs gaida! Ir jābūt nešaubīgai pārliecībai ar katru vīru! Nobalsosim! Ir priešlikums atstādināt aptei Negloru no rotas vadības! Kas par to pacelt roku? Vienprātīgi! Ja vēlaties parādīt revolūcijai savu uzticību, varat palikt pulkā par ierindnieku. Ne? Nu tad nododiet ierošus un laukā no strēlnieku rindām! Nākošais! Pirmās rotas jaunākais oficiers prapašķiks Indriņš Bērziņš! Jūs jau zināt! Neesmu nekāds lielnieks, bet ja biedri man tic, es iešu kopā ar jums, zēni. Puikas, vēlēsim trījano par akti! Kas te notiek? Uz vargu karošanu taisās. Oficieru sijā, citu ņem, bet citam sado pa cepuri. Dosim vārdu apakšpulkvedim ezeriņam! Mani uzskatījumi zināmi, štabskapteini. Es lūgtu izteikt tos atklāti. Vai varbūt jums bailes?
strēlnieki zina, ka es nicinu bailes. Ja jūs gribat zināt manu viedokli, lūdzu, neviens mani nepiespiedīs plaust oficēru zvērastu. Es aizēju. Bet jūs, dielnieku kungi, es ienīstu un domāju, ka esat pelnījuši nošaušanu bez tiesas spriedumā par nodevību. Tad arestēt. Jūs vēl neesat pārbaudījuši mani, štabskapteni. Kur tu biji, Laimon? Nu labi, praporščik, izklāstiet mums savu kredu. Jāatzīstās, arī man nav nācies to dzirdēt. Pareiz, vai tu daudz vienalga, napriekš un tur pārbaud. Es piekrītu apakšpulkvirim Ezeriņam. Lielinieki, sei ļaudīs šķelšanos, bet mēs esam vienas tautas dēli. Latvieši, un mums ir viens liktenis. Mums nav jāsapņo par pasaules revolūciju, bet gan par to, kā atbrīvot mūsu tēvzemi, mūsu Latviju no vācu jūga. Tāpēc arī es domāju, ka ik viens, kas iet ar lieliniekiem, nav īsts Latvis, bet nodevējs. Vai mani! Puikas! Volai štīmi, puikas! Pagaid! Pagaid, puikas! Puikas! Es ceru, ka jūs nepieļausiet aktu izreķināšanos! Pagaid! Hei! Pārdod strūmēnt zin! Draugs skaitās! Cūks ar tādu kopā garīt vairāk ir neko zin! Bet kārotājs! Hei! Šaba! Tātad pienākusi mana svēršanas reize. Un jautājums ir viens. Kādu ceļu man iet? Kopā ar ko? Vai tad bez jums man ir vēl kāda cita draudze? Vai tad bez strēlniekiem man ir vēl kādi citi dēli? Es iešu kopā ar jums! Jūs esat nodevējs, pulkvedi! Nepielīdziniet mani sev! No šī brīža es esmu revolūcijas kareivis! Tautas kareivis! Klausīt komandu! Aļie! Pēm! Kaujas pavēlē, priecienāt ar Čēsim un Valmieru, ieņemt Valku, kur novietojies armijas štabs, neļaut pretiniekam pārsviest uz Pēterpili, kazāku un nāvinieku ešelonus. Paldies! Lai viņi skrien, tu zirgs nebendē, gan paspēsim. No kurzem? Jā. Tev liela grunts? Div zirgs zemī. Laikam liels ganāmpulks. Kur tu nu liels? Sešu botelus ir. Nikās, gan lielnieki jums to lietu izkārtos. Sadalīs tev uz gotelus bležiem un būdelniekiem. Pēc vienlīdzības principu, kas pieder tev, to dod man. Varbūt man? Tev laikam atkal nodzis. No kas tad to ir? Brauc, vecais, tu man te neskait vārnas! Ei, tu pupār!
nezinīt, nāc sasildīties! Konfekne meitars! Ko meklē meitenīt? Janku pipar. Nu brauc, vecājs, ātrāk! To! Janka! Zelmiņa! Janka! Zelmiņa! Tā! Janka! Zelmiņa! Tu no Rīgas, jā! Nu kā vācieši tev nenograba? Es nezinu! Es tik panakti! Krēju, gāju! Un es domāju, nekad vairs tevi neredzēšu! Es palikšu pie tevis! Zelmiņa! Vai tev prāts pulkā tagad ir tāda zupa vaļā, nu? Es palikšu pie tevis! Meita, ak, tu nelaime! Jūs viņam izdarījāt? Mums jābēg mežā. Es apkārt labi pazīstu. Rīga? Bet Rīgā taču vācieši. Vienalga, kaut vai velnam rīklē tikai nekopā ar Nelniekiem! Pagairiet! Bet jūs taču stacijā Tērzeme, gods, Latvija, un tagad! Jūs esat naivs muļķis, ejam! Neļaušu! Nogalināja tēvs. Kas tagad notiks, tēvs? Vai es varēšu palikt kopā ar tevi? Mīļais dēls. Mēs vienmēr būsim kopā. Virspalnieku mītnā atkal pieprasa, kad mēs beidzot sūtīšot ešalonus uz Pēterpiļu. Atkārtojiet vēlreiz. Karaspēku nosūtīšanai tiek darīts viss. Mīļā ģaunā, bet es būtu jums ļoti pateicīgs, ja jūs tam tur aizbāstu rīklu, krīt uz nerviem. Kā vēlaties? Var jau ar kaut ko uzjautrinošāku. Izsauciet mītni. Klausos. Jūlijā ir izdarīta liktinīgā kļūda. Toreiz vajadzēja apšaut vismaz 100 000 lielniekus. Bet es ceru, ka šī izdevība radīsies, un mēs kļūdu labosim. Vai 17. divīzija jau vagonos? Eģi taču to stiekšanu! Pobrīdies, vediekšā! Kāds savīs? Kāds taču grib? Vai jākopnē pravda ir? Sird, ka Ļenins atkal esot parādījies.
Grānu vaļā! Stīdros! Atši! Ar jūs apsveik, kungi! Latvijas strēlnieks sagrābus visas mēs un stācijas liekas un svirtienā! Karstas pašlosti! Kas par lietu? Atvainojiet, ģenerāl! Kā revolucionārās komitejas vārdā? Man ir uzlūgts telegrāfa pāraudzību un kontroli! Petrogrādā lielnieku satiekšanās. Ik mirkli draud nelabojama katastrofa. Tēviju glābt varat tikai jūs. Noskaidrojiet beidzot, kur paliek 12. Armijas ešeloni. Pēterpils! Strādnieku! Un zemnieku varā! Mums tagad ir jauna valdība! Tautas! Komisāru padome ar Ļeņģinu priekšgalā! Man saucāt? Jā. Sēdies. Man ar tevi jāparunā. Paklausies, Zelma. Ja tev pēkšņi vajadzētu iet atpakaļ uz Rīgu, vai tu varētu aizlavīties tā, lai nekristu vāciešu nagos. Bet kāpēc tad man atpakaļ uz Rīgu? Tu padomā labi. Vai tu varētu? Aizlavītos jau gan. Tad klausies, ko es tev teikšu. Mums ir nepieciešams nodibināt sakarus ar Rīgu. Rīt mēs dosimies tālāk. Un kas gan zina, kad atgriezīsimies? Revolūcija ir tik daudz ienaidnieku. Bet Rīga ir Rīga. Tu no sirds neviens nevar izraukt. Es tev iedošu vēsturi. Tev tā par katru cenu jānogādā Jānim. Viņš tev pazīst. Viņš tev palīdzēs nodibināt sakars ar biedriem. Zelma, man nav neviena cita cilvēka, ko varētu sūtīt pie viņa. Tu vienīgā zināsi un pratīsi vēstuli izlasīt un pratīsi atbildēt. Tā būs šifrēta. Tu saprati? Mums ir jānodibina sakari ar Rīgu. Sakari ar Rīgu mums vajadzīga, lai ātrāk atgrieztos, lai arī Latvijā uzvarētu revolūciju. Tikai apdomā labi, nesteidzies ar atbildi. Es zinu, kāpēc tu atnāci, un zinu, ka tev nebūs viegli aiziet. Un es nevaru tev solīt drīz redzēšanos ar Janku. Janka! Janka! Tu? Es rīt aizēju. Uz kurieni? Uz Rīgu. Nu, kas tie pa kumētiņiem? Tā vajag. Man jāiet. Zilmiņ, bet mēs taču nedrīkstam šķirties. Vienalga. Es tagad tā vienmēr būšu tava sieva.
Te nav neviena. Iesi. Iesim. Vēl nav tāda dekretā. Dekrets par zemi ir. Dekrets par mieru ir. Bet jūsu lietā? Jums vajadzēs vēl uzgaidīt. Ko lai es tagad apko? Bet es taču jums visu laiku klārēju, ka situācija ir tāda, ka vajag momentā, nu! Nemaz vairs nevarat bez laulāšanās. Vai apziņa tev ir? Padomju vara tikai vakarā nodibinājās. Biedu priekšnieku, bet saprotiet situāciju, nu! Nu labi. Vai liecinieki ir? Nu, te ir liecinieks? Raksta. Lēmums numur pirmais. Padome noklausījās zaldāt... Pipar Jāpalīgs. No Rīgas. Un pilsonis? Zelmas Miezītis no Katla kalna. No Katla kalna. Iesniegumu par viņu savstarpīgu salaulāšanu. Nolēmā. Strādnieku, zemnieku un zaudātu varas vārdā, pamatojoties uz liecinieku izteicieniem par laulājamo appusīgu mīlestību un vienošanos, apstiprināt minētos pilsoņus visas pasaules darbļaužu priekšā par vīru un sievu. Kartēguns, puikiņas, mēs vēl brauksim atpakaļ. Sākās sarkano latviešu strēlnieku leģendārais kaujas ceļš. Priekšā vēl bija gan Donas stepe un Kazaņa, gan Pleskava un Perekops, gan tūkstošu citu kauju Krievijas tālājos plašumos, kur plecu pie pleca ar visu brālīgo tautu dēliem revolūcijas kareivis latviešu strēlnieks cīnījās par padomju varu, par padomju Latviju.